Labrīt visiem kosmosa ziņu klausītājiem un arī rīta kafijas baudītājiem. Ir trešdiena, 9. jūlijas, un mēnesis tikko ierupojas stingrajā un atbildīgajā mežāzī. Un tur tas kļūst par skolotāju, un mums saka, nost ar hausu, laiks pievērsties lietām, kas nes rezultātu. Tāpēc, ja vēl vakar sajūti sevī iekšējo ceļotāju, kurš sapņoja par jaunu brīvības lidojumu, tad šodien ieslēdzas tava iekšējā Excel tabula, plānotājs un svarīgas tikšanās ar darījumu partneriem. Turklāt šodien arī zvaigznes turpina kašķēties savā starpā, un tas nozīmē, ka iekšēji vari šaubīties starp es varu un gribu vairāk, un nē, pag, viss vēl ir jāapdomā un jāpārskata, vēl nav laiks. Tāpēc šodien iesaku paņemt pauzīti pirms lieliem lēmumiem. Nesteidzies uz sitiena pārkrāsot visas sienas oranžā krāsā, vai tieši šodien pārdot savas vecmāmiņas mantoto kumodi, jo iespējams, ka to nāksies nožēlot. Bet ir arī labas ziņas. Saulīte atrodas pilnīgā harmonijā ar kareivīgo Marsu. Tāpēc tas tev palīdzēs saņemties izdarīt kaut ko svarīgu un arī kaut ko praktisku. Šī ir ideāla diena, lai izdarītu visu to, kam pirms tam nebija laika, sākot ar savu inbox tīrīšanu no spama un beidzot ar savu sapņu projekta realizēšanu. Lai tava kosmosa kafija un visa diena garšo pēc zvaigznēm, bet virs galvas mūžīgs piena ceļš.